Atzīmējot Lāčplēša kara ordeņa kavaliera kapteiņa Ignata Beča 125. Dzimšanas dienu, 14. Februārī Zemesardzes 35. Nodrošinājuma bataljona štābā svinīgi tika atklāta Ignatam Bečam veltītā piemiņas zāle, kur skatāma arī fotoizstāde. 35. Nodrošinājuma bataljons ir nākošais otrajā novadā, kurš ir sasparojies un izdarījis visu nepieciešamo, lai arī viņu bataljonā būtu zāle, kura ir nosaukta kapteiņa Ignata Beča vārdā. Es domāju, ka šī tradīcija ir ļoti vajadzīga un nepieciešama. Un paldies pulkvedim Jānim Hartmanim, kurš kūrē un vienmēr sniedz atbalstu mūsu šajos pasākumos ar idejām, ar vēsturiskiem faktiem. Un es domāju, ka nemaz jau tik daudz nav jāiegulda, lai to zāli izveidotu, lai viņa būtu un lai viņu atklātu un lai pēc tam tie zemesargi, jaunsargi, kas nāks uz šīm telpām, piedalīsies mācībās, viņi varēs lasīt šos vēsturiskos faktus, viņi atcerēsies vēsturi, viņi zinās vēsturi un tas ir tas galvenais, kas ir vajadzīgs, lai mūsu jaunatne saprastu un domātu par gaišu nākotni. Ignats Beč ir tas cilvēks, kurš piedalījās atbrīvošanas cīņās, gan atbildes partizānu pulkā, gan Ventspils kājnieku pulkā. Pēc tam viņš pārgāja uz robežsardzi, un kā ģenerāla majors Juris Zeibārds teica, Latvijai nav beigu, Latvijai ir tikai sākums. Un katrs, kas iebrauc Latvijā, šķērso Latvijas robežu, viņš šķērso Latvijas sākumu, ienāk Latvijā, satiek robežsargus, kas ir Latvijas seja. Pēc tam viņš dienēja policijā, tās ir tās vienības, tie ir tie cilvēki, kas ikdienā nodrošina mūsu drošību un stabilitāti. Tāpēc šī cilvēka dzīves gājums ir ļoti pamācošs, un tas ir labs piemērs mūsdienu jaunatnē, kā ar stautu stāju, ar gaišām domām un ar spēcīgu gribu mēs varam panākt un nosargāt Latvijas neatkarību. Ignats Bečs dzimis 1890. Gada 14. Februārī Preiļu pagasta Litauniekos. Latvijas armijā iestājies brīvprātīgi 1918. Gada 15. Decembrī. No 1919. Gada 30. Septembra Ignats Bečs bija bataljona komandieris Latgales partizānu pulkā, kur dienēja līdz brīvības cīņu beigām. Par varonību un drosmi Ignats Bečs tika apbalvots ar Lāčplēša kara ordeni. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas Ignats Bečs brīvprātīgi iestājās robežsardzes dienestā, bet 30. Gadu otrajā pusē viņš bija policijas iecirkņa priekšnieks Abrenē un Preiļos. Visu cieņu Ignata Beča un visu brīvības cienītāju piemiņai. Un šodien gribu teikt lielu paldies Zemesardzes 35. Bataljona karavīriem un komandierim Ilmāram Sparānam par darbu, ko jūs iegūtat vēstures liecību saglabāšanā. Tāpat arī paldies Preiļu vēstures lietiškās mākslas muzeja kolektīvām, skolu direktoriem, vēstures skolotājiem par to, ko viņa dara jaunatnes patriotiskajā audzināšanā. Un paldies ikvienam, kurš ar savu darbu spēcina mūsu novadu, Latgali, mūsu valsti. Mīlestība, tas ir vārds, ko mēs saprotam starp vīrieti un sievieti, starp māti un bērniem, un, protams, starp katru cilvēku un viņa dzimteni. Un es domāju, ka šīs dienas, kad mūsu Latvijai ir vajadzīga mīlestība no mūsu puses visvairāk, un lai pastāvētu arī miers, ko mēs esam sargājuši, un tik daudz cilvēki krituši iepriekšējos gados, lai mēs dzīvotu neatkarīgā valstī. Un tiešām ir patiesas prieks, ka šī telpa, kas iekārtot par piemiņu Ignatam Bečam, izcilam karavīram, robežsargam, policistam, būs kā mācību stunda, es ceru arī jaunatnē, vai tās būtu vēstures stundas vai audzināšanas stundas, un es ceru, ka jaunieši apmeklēs un tiks iepazīstināti gan ar Ignata Beča, gan arī ar pārējo cilvēku karavīru vēsturi biogrāfijām, kas cīnījās
gan Pirmajā pasaules karā, gan par Latvijas neatkarību. Preiļu novada Litauniekos ir ierīkota Ignata Beča piemiņas vieta, kur Lāčplēša dienā notiek brīvības cīņu atceres pasākumi. Turpmāk interesantas vēstures stundas skolu jauniešiem varēs norisināties arī Ignata Beča piemiņas zālē.